vai tad visām paciņām jau gan jau neiziet cauri, tas ir kaut kā izlases kārtība. Protams, neatklājot, jo tamat noslēpums neko tādu neprasu, bet... Jā, ne, protams, ka mēs nevaram pārbaudīt pilnīgi visus sūtījumus, bet nu, mēs, protams, zinām arī tos virziens, tās vietas, no kurām visbiežāk tiek sūtīti šie viltotās preces, viltotie apavi un apģērbi un tā tālāk. Un, nu, tā kā mums ir savas metodes, kā mēs spējam identificēt tos, kas šos aizdomīgos sūtījumus. Un, nu, protams, ne visus, bet nu, kādu daļu no tiem mēs... Atklājam, atveram un tad šīs preces tiek konfiscētas. Kaut Ķīna droši vien? Vai? Jā, jā, viennozīmīgi tā ir Ķīna. Vēl ir kaut kādi tie reģioni, nu, jo arī nu, gribas jau saprast, jo nu, it kā ir vienāk tirgu, nu, mums Latvijas kopējā tirgu visādi, visi tie viltojumi, no kurienes tad viņi tā pie mums vienāk visbiežāk? Nu, visbiežāk, jā, tieši no Ķīnas, jāsaka, mūsu Latvijas muitas pieredzē tā ir, bet nu, viņi arī nonāk par dažādiem apkārtceļiem. Arī caur dažādām trešajām valstīm, kas ir caur Krieviju, Baltkrieviju, caur Turciju nonāk, arī kas Ķīnai, Ķīnas blakus valstīm, no caur Singapūru tiek sūtīts, elektronika dažāda vai arī caur Vietnamu un nu, dažādām valstīm, bet pamats izcelsmes valsts ir Ķīna.